Asociācija Latmet dibināts 2004. Gadā. Tas ir viens no lielākajiem metāla apstrādes uzņēmumiem Kocēnu novadā. Pērnā gada marta beigās Kocēnu pagasta Rubenes meistaros tika atklāts jaunais SIA Latmet ražošanas cehs. Piesaistot Eiropas Savienības struktūra fondu līdzfinansējumu, bijušās fermas telpas pārveidotas par mūsdienīgu ražotni. Sākotnēji uzņēmums nodarbojās tikai ar metāla vārtu izgatavošanu, kas vēl ar vienu ir pamatbiznes. Arvien biežāk klienti interesējās par iespējām izgatavot garāžu vārtus, un rezultātā izveidojās veiksmīga sadarbība ar lielu rūpnīcu Lietuvā. Soli pa solim piedāvājumu paplašināja, piedāvājot arī vārtu automātiku un vizuālās reklāmas izstrādājumu ražošanu. Pašlaik uzņēmumā uz pilnu slodzi strādā 14 darbinieku. Savukārt daļa darbinieku ir noslogoti daļēji. Aptuveni trešdaļa darbinieku ir Kocēnu novada iedzīvotāji. Pārējie, galvenokārt ražošanas ceha darbinieki, ir no Valmieras un tās apkārtnes.